Re, viss ēters ir te! Vakcīnu pret COVID-19 pasūtīšanu un iegādu pērnā gada nogalē bijis liels izaicinājums, jo bijis daudz nezināmā. Tā ierēģi, kuri piedalījās darba grupā par vakcīnu iegādi, skaidro, kādēļ tika pasūtīts mazāks skaits vakcīnu nekā bija nepieciešams. Pēc ierēģiņu uzklausīšanas Saeimas parlamentārās izmeklēšanas komisijas deputātus mācot bāžas par ierēģiņu atmiņas zudumu. Turpinām ar Līcīti. Cik daudz un kādas vakcīnas pret COVID-19 iegādāties pērnā gada nogalē lēma speciāli šim jautājumam izveidota darba grupa. Kāda bija tās uzdevuma un kā tika pieņemti lēmumi, tai skaitā par mazāku skaitu vakcīnu iegādi kā nepieciešams, šodien centās noskaidrot parlamentārās izmeklēšanas komisijas deputāti, uzklausot darba grupas dalībniekus. Tāds laika periods ir jau pietiekoši garš, lai detaļas, protams, daudz ko arī neatcerētos. Šīta darba grupa būtībā netika oficiāli veidot, līdz ar to arī tāds ļoti konkrēts mērķis vai uzdevums arī netika noteikts. Būtībā, sāziņā var teikt, ka tā bija reaģēšana uz situāciju. Izmeklēšana atklājies, ka pērn 21. Decembrī no Eiropas komisijas tika saņemta e-pasta vēstule ar aicinājumu Latvijai līdz darba dienas beigām sniegt atbildi, vai valsts piekrīt iegādāties 420 tūkstošu Pfizer-BioNTech devu. Mēs redzam, tad šajā dienā nekas nenotiek, notiek spriešana un, protams, tas jautājums aiziet arī līdz ministru kabinetam, ja es nemaldos, un gala rezultātā ir no saraksts, tagad darba saraksts, kas ir manā rīcībā, faktiski iznāk situācija tāda, ka Latvija nolēma pieteikties uz 100 tūkstošu devām. Saņēmu no zvanu direktora, teiksim, e-pastu. Tas bija, protams, vēlāk nokavētu termiņu informāciju par 100 tūkstošu devu iegādi. Lācbergs atteicās nosaukt konkrētus personas, kas būtu atbildīgas par vakcīnu pret COVID-19 iepirkumu, piebilstot, ka darba grupās izteicās ik viens un tādējādi nonāca pie konkrēta skaita vakcīnu devu, ko iegādāties. Tomēr skaidrība, kurš un tieši kāpēc izvēlējās pasūtīt mazāku vakcīnu devu, komisijas sēdē neradās. Interesanti, ka es redzu, ka atsevišķam uzaicinātam personam sākas atmiņas zudumi. Atbilstoši likumam parlamentārās izmeklēšanas komisijā ir tiesības uzaicināt uz savām sēdēm jebkuru personu un uzklausīt tās paskaidrojumus. Komisijas sēdēs piedalās arī ģenerāla prokuratūras pārstāvis. Madara Līcīte, Latvijas televīzija.